Ko gaidīt tālāk? Mums studijā ir pievienojies majors Jānis Laidiņš, zemesardzes štāba virsnieks. Sveicināt. Sveicināt. Laidiņkungs, iesākumā, vai jūs šis ir attēls, ko mēs tiešām jau labu laiku vērojam par situāciju frontē, kā jūs raksturot to pat laban? Šobrīd tās atgādina tāda regbija spēles labajā laukumā, kad divas komandas mēģina vienu otru izstumt no centra laukā. Ukraiņa šo nu jau trešo pilnā apmēra iebrukumu kara gadu iesāka ar jaunu armijas virspavēlnieku. Vai šobrīd ir kas manāms, ka tas arī kādā veidā likt mainīties taktikām? Tas tik ātri nebūs, jo Ukraiņas bruņoties spēka aizstāvējās pie ģenerāla Zalužnī vadībā un tāt arī jaunā komandiera vadībā viņi spiest aizsargāties. Zinām iemeslu dēļ, ja, pa ko visu laiku tiek runāt, tā tas ir nepietiekama nodrošinājums, lai Ukraiņas bruņoties spēki varētu veikt kādas uzbrukuma operācijas. Šobrīd galvenais ir noturēt maksimāli, nedot Krievijas spēkiem iegūt teritorijas. Vietu, ko diemžēl neizdevās noturēt, redzēsim Avdijivku, ka Ukraina no šīs teritorijas atkāpās. Jūsuprāt, nu ir skaidrs, kāpēc Avdijivka bija nepieciešama par katru cenu Putinam tūlīt vēlēšanas martā un ir nepieciešama kāda tā sauktā uzvara, ko parādīt. Ko Avdijivkas turēšana deva Ukrainai? Nu, pirmkārt, jau viņš 4 mēnešus spēja noturēt šo Krievijas bruņoto spēku spiedienu, nodarīt zaudējumus Krievijas spēkiem gan tehnikā. Ukraina atstāja Avdijivku, jā, bet no tā nekāda traģēdija nav notikusi, tātad, ja nespēja vairs turēt, ir teritorija jādod un jāatkāpjas uz izdevīgākām pozīcijām. Bet tas veikums 4 mēneši, es domāju, tas atmaksājās pilnībā. Un šobrīd jau tā bija situācija, ka tur vairs neko īsti nebija. Protams, nu redzam, ka grūti turēties pretīšai Krievijas taktikai, kur viņi izmantoja, tā posta visu, nereiķinoties ar resursiem, jā, un tā arī viņi turpinās. Un visas nākamās pilsētas, kur būs noteikti sadursums, viņus gaida tāds pats liktenis, diemžēl. Jautājums, kas, protams, šis gads, viss šis turmākais gads tiek dēvēts par noturēšanās gadu, lai tad gaidītu Ukrainas uzvaru 2025. Gadā. Par punktiem, kur mēs ko varētu gaidīt? Palūkosimies Hersonas virziena sākotnēji. Šeit ir dabisks šķērslis, Ņepras upe, šī izcelšanās kreisajā krastā, kas ir izaicinājums šķiet, lai dotos kādā pretuzbrukumā. Jā, nu, šī pie priekštilta pozīcijas galvenais uzdevums ir saistīt Krievijas bruņoto spēks. Un Krievi pusi pietiekam daudz koncentrējus, lai nepieļautu šī plazana paplašināšanos. Tas, ka Ukrainas spēki arī nevar būtiski viņu paplašināt, lai pārcelt kaujas tehniku, viņam būtu jābūt vismaz 20 km 25 dziļumā. Bet viņa savām aktīvām darbībām dara visu, lai saistītu šos Krievijas spēks. Ja viņi nebūtu tur, tad varam iedomāties, ka viss šis grupējums būtu uz Donbasu projām. Jā. Vai šā gada laikā mēs te varam gaidīt kādus pavērsumus? Nu, grūti pateikt. Es domāju, ka Krievijas puse darīs visu, lai šo placdarmu likvidētu. Ukraiņa darīs visu, lai noturētos. Un to šobrīd var pateikt. Dziļāk ieskatīties, kā būs, ir ļoti grūti paredzēt. Lūkojoties uz visu kartu kopumā, redzēsim arī ar būtām iezīmēt šos Krievijas uzbrukuma virzienus. Kuras būtu tās vietas, kurām jūs mudinātu pievērst uzmanību? Es domāju, ka šie ir trīs virzieni. Pirmkārt, jau augšā ziemeļos tā ir cīņa pa Kupjansku. Liels transporta mezgls un spēcīga Ukrainas priekštilta pozīcija upes Olskiju austrumkrastā. Un, protams, viens no Krievijas mērķiem ir likvidēt šo placdarmu. Tālāk ejot uz leju, tā, protams, ir Bahmutas telpa, Časivjāra, kas būtībā aizsargā Slavjansku Kramatorsku. Tad lejā, protams, Marinka, Vuhledāra. Jā, Vuhledāra, kāpēc svarīgi? Jau Krievijas spēki mēģināja atbīdīt Ukrainas, jā, lai varētu izmantot šo dzelzceļu, kas nāk no Doņecka uz Krimu. Tad šie būs, un, protams, Hersona, jā, 4-5 karstie punkti, kur turpināsies šī cīņa. Mēs zinām, ka pavasarī tiek gaidīti F-16 Ukrainā piloti, kas viņus ir apgūši, vai tas dos kādu pārsvaru gaisā Ukrainā? Nu, redzam, jā, nu, vai tas pagriezīs kara gaitu pa labu Ukrainai maz ticams uzreiz, jā, bet es domāju, viņa devums būs pietiekams, lai sargātu Ukrainas debesis no krieviešiem raķešu un censēs atbīdīt Krievijas aviāciju, kuras met šīs lielās aviācijas bumbas, jā, tātad turēt pa gabalu, lai viņi nespētu pielietot viņus. Ko es nevaru nepajautāt, pavisam īsi mēs beidzamajā laikā redzam, ka aizvien biežāk Krievijā kaut kas deg, sprākst, krīt, vai tas būs tas, ko mēs šā gada laikā redzēsim biežāk? Noteikti, tas, es domāju, ir Ukrainas galvenās izlūkošanas pārvalde šīs veiktās asimetriskās operācijas.